Valmierā ļoti trūkst gan īres dzīvokļu, gan privātā sektora mājokļu piedāvājumu. Tāpēc pilsētai grūti piesaistīt iedzīvotājus, kas iespējams labprāt pārceltos uz dzīvi Valmierā. Pieejamie mājokļi bieži ir nesamērīgi dārgi. Pašvaldība sola būvēt īres dzīvokļu namu, taču tas sagaidāms vien pēc pusotra gada. Turklāt arī viens šāds nams situāciju daudz neuzlabos. Ar mājokļu trūkumu saskars arī citas lielās pilsētas, kurām šī iemesla dēļ grūti piesaistīt jaunus speciālistus. Tematu turpina Miks Kuncevičs. Kristīna Valmiera ieradusies no Sēlijas. Sākumā mācības augstskolā, vēlāk arī labs darba piedāvājums. Taču, lai atrastu pilsētā piemērotu dzīvokli, bija jāiemācās pacietība. Principā katru dienu, katru vakaru pirms gulētiešanas gāju SSA Facebook grupās un meklēju, vai ir kaut kas pieejams vai nav. Un ja biju uzreiz zvanīju vai rakstīju. Piedāvājuma klases bija maz un bija grūti atrast pienācīgu dzīvokli par adekvātu cenu. Pēc 4 mēnešu meklēšanas tomēr izdevās atrast mājokli, kas atbild Kristīnas prasībām. Šobrīd maksā 260 eiro. Komunālie, protams, atšķirās no mēnešu patērētā un tā tālāk, bet vidēji komunālā elektrība un īri es mēnesī reiķinu 400 eiro. Izvērtējot dažādu sludinājumu portāls un citas interneta vietnes, var secināt, ka šobrīd Valmierā pieejami vien kādi 15 dzīvokļu īrei. Turklāt ne visi ir labas kvalitātes, toties cenas augstas no 300 līdz 400 eiro mēnesī, bet vēl jārēķinās ar komunālajiem maksājumiem. Man liekas, ka ar īres dzīvokļiem ir liels problēmas, jo ir ļoti mazs piedāvājums un ir ļoti lielas cenas. Tāpēc akcijot paziņam draugiem, tāpēc man bija līdz 200 eiro. Mm-hmm. No dīstam dzīves, tā kā. Un tas tā pa draugam, kā saka, jā. Par to, ka situācija Valmierā ar īres dzīvokļiem, ko ar piedāvāt pašvaldību, ir slikta, atzīst no domas eksperts. Valmierā, principā, kas ir pašvaldības īpašumā vai valdījumā esošie dzīvokļi, tas tā situācija ir bēdīga attiecībā uz tiem dzīvokļiem, jo dzīvokļi brīvu dzīvokļu pašvaldībai nav. Dzīvojamā fonda trūkuma dēļ iedzīvotāju skaits pēdējos gados Valmierā palicis nemainīgs – aptuveni 24,5 tūkstoši iedzīvotāji. To varētu būt lielāks. Ikdienu uz darbu no citām vietām pilsētā ierodas aptuveni 7 tūkstoši, un kuriem daļu varētu būt Valmieras iedzīvotāji, ja būtu kur dzīvot. Viennozīmīgi, kāda daļa no viņiem būtu gatava palikt šeit arī dzīvot, bet nu, ņemot vērā to, ka nav brīva dzīvojamā fonda, tāpēc nu, tā kustība visu laiku notiek un visu laiku tiek meklēti. Ja, un, nu, mēs arī redzam to, ka šobrīd tajos pašos īres namos, ja kāds dzīvoklis brīvs atbrīvojās, tad ir ļoti liela konkurence. Pašvaldībai ir potenciāls, ko viņi var izmantot, ja viņi risina šo jautājumu. Jo ir skaidrs, ka ja būs dzīvokļi, pieejams šīs te dzīves vietas, tad tas noteikti arī veicinās katras konkrētās vietas attīstību un pilnīgi noteikti arī uzlabos arī mūsu tautiešu atgriešanos. Ja. Cenšoties risināt īres dzīvokļu problēmu, Valmieras novada pašvaldība tuvākā laikā izsludinās konkursu par jaunas ēkas būvniecību, kurā būs 120 dzīvokļi. Taču tie pieejami būs vien pēc pusotra gadu un arī būtiski nerisinās dzīvokļu nepiemību vienā no lielākajām pašvaldībām valstī. Jāatzīst, ka dzīvokļu nepiemību saskarās arī daudz citas lielās pilsētas Latvijā. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.